Ja šajās dienās Melnpils muižu apmeklē turisti vai kāzinieki, tad pārsteigti noskatās uz bruņotiem specvienības policistiem un aizdomīgiem mūkiem melnos tērpos. Mūsu uzdevums ir dedzināt pili, lai cik dīvaini tas nebūtu. Mēs ar lāpām rokā te devāmies pāri laukam, tuvojoties ezeram, lai pēc tam dotos uz pili. Mūkus un citus savādos tēlus pavada operatori un skaņu un gaismu speciālisti, jo te filmē psiholoģiskās spriedzes seriāli Bezvēsts pazudušās otro sezonu. Action! Režisors un arī scenārija autors ir Vlads Kovaļovs, bet producenti ir viņa sieva rakstniece Lelde Kovaļova, pēc kuras debijas romāna tika uzņemta seriāla pirmā daļa. Mums par to pat ir bijis joks, ka ļoti daudzi, kas ir izlasījuši, ir, nav gribējuši man teikt, bet ir devuši mājienu, ka otrā sezona ir uzrakstīta labāka nekā pirmā. Un es saku, bet es par to nevaru apvainoties. Nu, kā es varu apvainoties par to, ka man vīrs ir uzrakstījis labāk? Seriāla pirmo daļu aktieris Imants Strats esot noskatījies vienā naktī. Otrā tapšanā viņš piedalās pats, taču par sižeta līnijām vai varoņu attiecībām nedz aktieri, nedz citi filmēšanā iesaistītie neko daudz stāstīt nedrīkst. Man sauc Rikards. Es esmu šīs te vietas mērones, ciemata veidojošā uzņēmuma, galvenais grāmatvedis uzņēmuma, kurš bankrotē un cilvēku palības darba. Kaut kādā ziņā esmu tajā iesaistīts. Nu, ar vienu cikot, pēc tam piedzīvoju pamatīgu cilvēku naidu. Mēs režisori tikāmies pirms filmēšanas, mēs nospriedām un sapratām, ka es esmu principā tas gaišais stars šajā diezgan mistiskajā un tumšajā pasaulē. Es esmu viens no labākajiem, ja ne pat labākais tēls šajā seriālā. Jūs dzīvojat līdz seriāla beigām? Es izdzīvoju, jā, un pat rodu kaut kādu pozitīvu iznākumu. Seriāla otrajā sezonā piedalās arī citi pazīstami aktieri, kuri bija redzami jau pirmajā. Rezī Kalniņa, Juris Žagars, Andris Keišs un citi. Dalībnieki visi kā viens slavē filmas veidotājs par profesionālo darba organizāciju un uzmanību pret iesaistītajiem, kā arī priecājas par iespēju strādāt skaistā vidē. Kad mums pirmo reizi iegājām šī grimošanas telpā, mums vienkārši bija ļoti liels prieks, jo kad mēs to visu ieraudzījām, tas puķa ziedus, gleznas, mēs uzreiz sapratām, ka aktieriem te būs ļoti jauki. Un lietiņa ir tāda, ka pirmais, ko ierauc aktieriem, atbraucot uz laukumu, viņi redz tā kā mūsu sēs, protams, ja? Un to telpu, to vietuņu, kuru mēs viņu sagatavojam. Šeit pa visu ir padomās pat krūzītes. Šeit nav papīra krūzītes, kā parasti, bet šeit ir aktieriem ir apdrukāts krūzītes, katram sava, kur pēc filmēšanas beigām mēs varēsim dabūt savā lietošanā. Bet tas vienmēr ir tik patīkami, kad atbrauc uz laukumu un tev gaida tavu krūzīti, tīra. Filmēšana notiek nevien Malpilī un Malpils muižā, bet arī Valmierā. Un paredzēts, ka seriāla otrās sezonas spriedze un intrigas pie skatītājiem nonāks nākamā gada pavasarī. Zane Eniņa, Mārtiņš Balka, RTV.